Re, viss ēters ir te! 1. oktobrī notika 14. Saeimas vēlēšanas, un šodien jaunievēlētie deputāti sanāk uz 1. Parlamenta sēdi. Uzreiz pēc vēlēšanām pašreizējam premjeram Krišanam Kariņam no Jaunās vienotības tika uzticēts risināt sarunas par iespējamo nākamo valdību. Mēnesis pagājis, un Jaunās valdības veidošanas process turpinās. Ja, bet kā uzņēmēji raugās uz būtiskākajiem darbiem, kas veicami jaunajam Saeimas sasaukam un arī jaunajai valdībai, par to šorīt sarunu Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētāju Jāni Enziņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja, nu, mēnesis zināmā mērā ir pagājis Latvijas jaunās valdības veidošanas zīmē. Jaunā valdība vēl nav tapusi, bet jaunais Saeimas sasaukums šodien sanāk uz 1. Parlamenta sēdi. Vēlamies vaicāt jums uz uzņēmēju, jums un arī uzņēmēju viedokli, ko un cik veiksmīgi darīja iepriekšējā valdība, iepriekšējā Saeima no uzņēmējas skatu punkta. Jāsaka, ka iepriekšējā valdība un parlaments nu, nepārāk labi kotējās uzņēmēja redzes sleņķī. Mēs arī savulaik taisījām tādu nu, aptauju uzņēmējiem, kā viņi novērtē valdību. Tad jāsaka, ka vidēja atzīme, un tas nav mans vērtējums, tas ir socioloģiska aptauja, no 10 balēm bija 4,2 balles. Tad, nu, ja mēs uz tādu skolas atzīmēm salīdzam 4, laikam bija gandrīz viduvēja. Nu, Nu, diez kas spoši nav. Nu, tas lielā mērā arī raksturo tiešām to sajūtu, kāda viņa ir bijusi. Ja mēs raugāmies savukārt uz tādiem ekonomikas rādītājiem, tad diemžēl šajos pēdējos 4-5 gados mēs ne tikai neesam pietuvojušies Baltijas valstīm, Lietuva, Igaunija tādā ekonomikas tēmā, bet vēl vairāk palielinājuši savu atpalicību no šīm Baltijas valstīm. Un, Nu, diemžēl tas parādās gan arī visos rādītājos IKP izaugsme, eksporta apjomi, inovāciju apjomi, uzņēmumu skaits uz 1000 iedzīvotājiem, tā tālāk un tā joprojām. Vienīgais rādītājs, kur pēdējos 5 gados faktiski mēs esam uzrādījuši labāku dinamiku kā Lietuva un Igaunija, ir tā saucamais nu, R&D apjoms, ir tad, nu, investīcijas pētniecībā un attīstībā, kur dinamika Latvijā ir bijusi lielāka nekā kaimiņu valstīs, lai gan gala rezultātā vienalga mums tas kopējais apjoms ir mazāks nekā Baltijas valstīm. Ja? To lielā mērā veicināja ļoti labais lēmums īstenībā par 0% likuma reinvestētāju peļņai, ko savulaik pieņēma, un tas ir devis rezultātu, bet kopumā, Nu, nepārāk. Bet nu, cik lielā mērā tā tomēr varbūt ir arī dalīta atbildība? Viens ir dažādi politiskie lēmumi, kas tiek pieņemti, ko uzņēmēji mēdz kritizēt, mēdz izteikties dažādi. Otrs jautājums ir arī par pašu uzņēmēju darbību. Zinām, Latvijā ir krietni lielēna ekonomika, un tā ir tieši uzņēmēja atbildība, jo viņi jau tajā sfēriņā darbojas. Un otrs, protams, jautājums ir arī, nu, uzņēmējiem vienmēr, protams, gribas nodokļus mazākus, regulējumu mazāku, bet tajā pašā laikā ir arī sociālā līdzatbildība, ir solidaritāte. Un tajā brīdī, ja nodokļu ienākumi ir mazāki, tad arī dažādas sociāla atbalsta programmas iedzīvotājiem mazāks. Un trešais, protams, jautājums ir arī par uzņēmēju darba efektivitāti, arī par to, kritika ir izskanējusi, ka Latvijā uzņēmēji nu, nemaz tik kā arī neraujas visi efektivizēt savus darbus. Nu, tur jautājums bija ļoti garš no daudzām dažādām šķautnēm. Es varu mēģināšu pašķitināt. Nu, vispirms jau, protams, ka to ražošanas procesu nu, ne jau premjeras ražo desu vai audzē tomātus, ja to dara uzņēmēji un tamlīdzīgi. Tas ir viens skaidrs, ka beigās gan tas ražošanas process, gan pārdošana, gan viss tas pārējais, gan produktivitāte un eksporta apjoms jau gulstās uz uzņēmēju. Protams, tajā pat laikā, nu, ja tā var salīdzināt, nu, tas ir līdzīgi kā es zinu, kādiem augiem. Ja, ja tā augsne ir draudzīga un nu, augšana veicinoša, ja, nu, tad arī tie augi aug labi. Nu, tuksnesī varbūt arī kāds aug, ja, nu, kāds stādiņš, bet nu, nav tur tā kā oāze, mēs tur īsti neredzam. Ja. Līdzīgi ir ar biznesa vidi un to, ko valsts var darīt, parlaments un valdība, attiecīgi, ja viņi rada to augsni labvēlīgu, viss aug un griežās. Ja netik labvēlīgi, nu neiet tik labi. Ja mēs raugāmies savukārt uz, nu, jūs minējāt ēnu ekonomikas, tiksim, tēmu, arī nu, viena elementāra, nu tāda, nu, tur mums ļoti daudz īstenībā rekomendācijas, ko tur darīt, lai mazinātu, bet piemēram pēc, nezinu, bija dīkstāvs pabalsti. Ja? Ja tiek pieņemts lēmums, ka uzņēmam maksā naudu par to, ka viņš nestrādā un valsts vēl kontrolē, lai viņš nestrādātu, ja?
Nu, tad pilnīgi dabiski, ka viena otra nu, daļa mēģinās kaut ko darīt kādā ēnu zonā. Ja, vai teiksim, situācijas ar jauno vecākšiem pabalstiem. Ja, tad cilvēks ir strādājis labi algotu darbu, kārtīgi maksāti nodokļi. Un pabalstu sistēma šobrīd ir tāda, ja viņš aiziet... Tā kā piedzimis bērns un ja viņš turpina strādāt, viņam pabalsts samazinās līdz 30%. Dabiski, kad ir daudz gadījumu, kad tas cilvēks meklē iespēju, kur viņš, nu, ja viņš var savienot to bērnu audzināšanu ar strādāšanu, kur viņš var strādāt, bet tā kā viņam nu, legāli strādāt, viņš nedrīkst, tad viņam samazinās pabalsts, loģiski, ka viņš meklē darba vietu, kur viņš var nu, piestrādāt tā kā, nu, pamēlnoja, tā var teikt. Ja? Nu, tādā veidā arī no šādiem piemēriem veidojās tas ēna ekonomikas kopums. Ēna ekonomika gan izskatās, ka jūs pavisam gribat noņemt no uzņēmējiem atbildību. Nē, aplokšņa algas jau tomēr uzņēmējiem maksā. Es tā nesaku aplokšņa algas un faktiski ēna ekonomikas sadaļā īstenībā mums ir vesels kopums ar rekomendācijām, ko mēs tagad starp citu esam iedevuši valdībai, kā rekomendācijas, kā mazināt ēna ekonomiku. Mēs tam to darījuši. Regulāri. Ja, tātad šīs rekomendācijas ir iedotas, noteikti arī ar jaunajiem politiskajiem spēkiem tiek apspriests. Šobrīd norit jaunās valdības veidošanas process. Kas ir vēl tie, nu, piemēram, trīs uzstādījumi no jūsu organizācijām, no sociālajiem partneriem, no uzņēmējiem? Kam tad ir rūpīgi tiešām jāpievērš uzmanību turpmākajos gados? Man būs ļoti sarežģīti atbildēt. Mums faktiski tās mūsu rekomendācijas ar konkrētiem uzdevumiem valdības deklarācijai no mums un Latvijas darba devēja konfederācijas puses ir uz 21 lapas. Ja? Nu, tur ir 10 jomas. Nu, ja man tā ļoti konspektīvi jāsaka, tad, protams, tie ir enerģētikas jautājumi. Tad enerģētika ir ļoti karsts temats un tur ir rekomendācijas, ko tur darīt. Tā, protams, ir nodokļu politika. Neiesim detaļās arī virkni virzieni, kas ir jāmaina tajā. Un, nu jā, tie laikam būtu būtiskākiem. Runājot par enerģētiku šobrīd valdību veidojošajiem spēkiem, ir tas konflikta šķiet vienīgais punkts, kas palicis par jaunās enerģētikas ministrijas izveidi. Uzņēmēja vērtējumā LTRK vai vispār ir pārināta šī iniciatīva? Man ir jāpiekrīt faktiski valsts prezidentam tajā aspektā, ka ir virkne tādi nu, jautājumi, kuros prasītos nu, tad dinamiskākā vispār valdības darba organizācija un sistēma. Ir virkne tādi horizontāli jautājumi, vai tā būtu enerģētika, vai tā būtu digitalizācija, vai tā būtu demogrāfija. Prasītos kaut kā dinamiskāk šo modeli un attiecīgi nu, mana sajūta, ka šo ministriju vajadzētu veidot, bet riski ir kur, lai nesakoncentrējās vienā politiskajā spēkā pilnīgi viss finanšu apjoms, kas var izveidoties šajā gadījumā. Tas ir tomēr jāievērtē. Domājot vēl par turpmāko, kas ir tas, ka uzņēmēja organizācijas, teiksim, vēl vairāk strādās pie konstruktīva dialoga, pie dinamiskāka dialoga ar jauno valdību un jauno Saeimas sasaukumu? Nu, pirmkārt, ir vajadzīga tiešām saruna, nu, lai dejot tango, vajadzīgi divi. Ja? Un attiecīgi, mēs esam gatavi tai dejai. Nu, jautājums ir par valdības gatavību. Mēs ceram, ka tas tā būs. Un jāsaka, arī pirms vēlēšanām visas partijas, arī šīs trīs koalīcijas partijas, ir apliecinājušas, ka strādās ciešā sadarbībā. Es